uzrunājums, ka pilsoņi ir tie, kas bijušie Latvijas Republikas pilsoņi un viņu pēcnācēji. Un šeit ir šis nākošais nozīmīgais sasniegums, ka īstenībā pilsoņu kongresu to panāca. Protams, var diskutēt, vai bija pareizs un jau pieņemtais pilsonības likums, vai viņš bija pārāks, naturalizācija notika pārāk strauji, bet tā vai citādi Latvijas pilsoņu kopums tika atjaunots un piekto saimu ievēlēja Latvijas Republikas pilsoņi un viņi tieši iepēcnācēja. Tieši tā, kā pilsoņu kongresu bija teiks. Tie ir divi pilsoņu kongresu nozīmīgākie sasniegumi, kurus nedrīkst noliekt, bet pētām ir citi pilsoņu kongresu sasniegumi, ko šeit jau daži pieminēja pirms manis, kāda ir bijusi pilsoņu kongresa ideja ietekme uz tālākiem politiskiem procesiem. Es minēšu varbūt vienu ideju īpašu vadošiem likumīgiem īpašniekiem, kur atkal var kritizēt, kā tas notiek, bet es domāju, ka bez pilsoņu kongresa strikta viedokļa iespējams, ka tas būtu noticis vēl sliktākā veidā. Droši vien šīs pilsoņu kongresa idejas un kā viņas realizējās, tas būtu darbs nākotnes vēsturniekiem un pašreizējiem vēsturniekiem, lai pilsoņu kongresa 30 gadē mēs jau varētu to ziņot daudz precīzāk un labāk. Bet pats galvenais, manuprāt, ir, ka pilsoņu kongresa tomēr es faktiski īstenoju šo savu galveno mērķi panāca Latvijas Republikas atjaunošana, kā nevis jauna valsts veidošana un tiesisko pēcnācēju. Par pilsoņu kongresu kļūdām droši vien nebūtu daudz jārunā svētku dienā. Dažus es pieminēšu, tomēr, manuprāt, nepareizi bija, ka mēs nepietiekam labi reģistrējām pilsoņu kandidātus. Tas nebija, teiksim, kaut kas apzināts, tā bija drīzāk tehniska problēma, bet būtu bijis pareizi, ka šī cilvēka skaits, kas bija neliels, ka viņiem atjaunoja Latvijas Republikas pilsonības likumu, pieņemot jaunu, sākot naturalizāciju, šī pilsonība bija piešķirta automātiski, nevis naturalizācijas kārtībā. Otra lieta, pilsoņu kongresam, redzot, cik veiksmīgi aizgāja šī pirmā ideja par pilsonības atjaunošanu, nedaudz nepamatota likās, ka visas citas šīs idejas aizies sabiedrībā tikpat viegli un pašsaprotam, un ka īstenībā pietiek pieņemt kādu rezolūciju ļoti pareizi, un tad šī rezolūcija kaut kādā veidā pat no sevis ieviesīsies. Tā tas nenotika, un acīm redzot pilsoņu kongresam, tomēr būtu bijis nepieciešams daudz vairāk runāt ar sabiedrību, iedzīvināties arī sociālos jautājumos, ko tas darīja maz. Un tad iespējams mēs būtu panākuši tādu situāciju, kā tas bija Igaunijā, ka faktiski gan augstākā padoma, gan pilsoņu kongresa bija kā tādi avoti jau pirmajam neatkarīgajam Igaunijas parlamentam. Tas, un sekas, zināmā mērā, tas arī varētu būt iemesls, kam dēļ Igaunijā vairāk valstiski procesi ir aizgājuši labāk, kaut gan nevajadzētu atkal runāt, cik labi viss ir Igaunijā un cik labi slikti pie mums, tas arī nebūtu tā nav. Un visbeidzot, pētot šos pašorganizējušos sabiedriskos procesus, es domāju, ka mēs varētu varbūt atrast risinājumu, kādā veidā šobrīd sabiedrībā steidzami un arī pašorganizējošā veidā nostiprināt valsts gribu un mobilizēt sabiedrību arī valsts drošības gatavībai tam apdraudējumam, ko šobrīd, diemžēl, mums rada austrumu kaimiņš. Un vēlreiz gribu pateikt visiem paldies visiem pilsoņu kongresa delegātiem viesiem, un ceram, ka mēs vēl arī kopā varam šo to paveikt. Paldies! Paldies, Jēnāram! Tagad vārds Antonam Mikosam. Pilsoņu kongresa centrālās vēlēšana komisijas priekšstādātāji.
dārgie draugi, te nekad ir ciprāt. Tā es uzrunāju Igaunijas pilsoņu kongresa veidošanās procesā vairāk kārt, kur es arī ciemojos un smēlos un redzēju, kā viņi to dara, smēlos pieredzēju. Katrā gadījumā bez tās vides ieskicēšanas, kas toreiz valdīja LPSR tajā 1989. Gadā un Lielajā impērijā, mēs tomēr īsti nevaram saprast, kas tas bija process. Tāpēc es sagatavoju tādu nelielu pārskatu ar precīziem cipariem. Tātad Latvijas PSR 11. Sasaukuma augstākā padomes prezidijas 89. Gada 13. Jūlija lēmumā konstatē, ka pilsoņu komitejas kavē uzsākt to darbu pārkārtošanās, tas ir perestroikas, politikas juridiskā noformēšanā. Pilsoņu komiteja veidošana ir nelikumīga, to darbību nerada juridiskas sekas. Tautas deputātu padomēm, valsts un sabiedriskajām organizācijām iesaka atturēties no pilsoņu komiteja darbības sekmēšanas. Masu informācijas līdzekļiem, atspogļojot Republikas pārstāvības organizācijas darbu Latvijas PSR valstiskās suverenitātes atjaunošanā, parādīt pilsoņu komiteju nekonstitucionālo raksturu un dot šo komiteju darbības iespējamo seku novērtējumu. Varens un iedarbīgs uzstādījums, kas darbojas uz daudziem politikas aktieriem šodien, kuri purpina par PK pilsoņu kongresa kaitīgumu un nelikumību. Latvijas PSR 11. Sasaukuma augstākā padome 28. Jūlijā pieņēma deklarāciju par Latvijas valstisko suverenitāti, nosakot, ka Latvijas PSR likumiem ir prioritāte par PSRS likumiem. Klausījos šo sesiju par radio, visiem toreiz radio bija pie auss, tāds maziņš. Šo sesiju ieradās aizvēlskās preses, vienas preses, un teica, es esmu tikko no Maskavas, un tu mums lūdzu, lai mēs pieņemot šādu likumu. Un pieņēma arī, gan bija apjukuši, bet pieņēma. Vēlāk Latvijas PSR AP 90. Gada 15. Februāra deklarācija jautājumā par latvisko valstisko neatkarību. Tātad viss tika gatavots, lai Latviju, pareizāk sakot, lai Staļina solījumu Ruzveltam, Ruzvelts bija pikts par Baltijas valsts, bet gluži pareizo tur okupāciju un aneksiju, Staļins solīja, uztaisīsim referendumu pēc kāra mierīgākos laikos. Nu, Gorbačovs to bija pārķinies un virzīja visiem iespējamiem līdzekļiem. Un tie redzam tie visi politikas aktieri, kas to mēģināja īstenot. Tāpat 1989. Gada 18. Novembra Krasmalā pusmiljonu mītiņā Bišers nolasīja mītiņa rezolūciju, kā LPSR likumīgi iestāsies PSRS kā suverēna republika. To plānu ar sajūsmu skliedzieniem pieņēma pie daži desmit pļāvēji, kur valsts noslīga pilnīgā citu klātesošo klusēšanu. Par spīti LTM spīces manērviem sanākuši pilsoņi ar pilsoņu pagaidu apliecībām, kā tā parādīja nostāju un piekrišanu nevis šim variantam, bet LR atjaunošanai savu klusēšanu. Un klātas no šeit tikai dažiem desmitiem vajadzēja jaunu PSRS NVS. Vēlāk LNK birojā jautājumu Godmanim, kas rakstīja runu un kas pārtaisīja nolasīto pirms publicēšanas. Rakstījis esot viņš, Bišers tur esot kaut ko izmainījis, kas vēlāk pārmeistrojas to manifestu pirms publicēšanas padomu jaunatnē. Tālai izmēst norādes uz likumīgo iestāšanos PSRS NVS, viņš nezinot. Tālūk, LTF vadoja nepildīja savas domes 89. Gada 5. augusta pieņemto dokumentu par atbalstu pilsoņu komitejām, ko pieņēma ar domnieku neatlaidīgu spiedienu. Šeit tāds sīkums, ka toreiz, tad, kad mēs tur mēģinājām dabūt caur to deklarācijas, protams, nebija domnieks, bet man pienākums bija
radīt to politisko vidi un arī informatīvo vidi, kur varētu popularizēt to ideju. Tad nolēmām, nu tie kas nepiekrīt, tie izskrēja veikli ārā un kvorumu nebija. Tad toreiz nu, likām priekšā, ka uzrakstīsim tos papīru un izskrēdīsim visus apkārtējos domniekus. Nu kaut kā piekrīt šai idejai un viens no tiem, liekas arī izšķirošais, bija Zatlera kungs, kuras satiku, viņš bija domnieks. Es viņu satiku otrajā slimnīcā pie operācijas galda, viņš ieraudzīja to papīru, viņš pateica, jo, es to parakstu. Tātad, bet spicēja tādi domas lēmumi bijuši nebijuši, viņiem bija Gorbija, jeb Staļina apsolījums, kas bija jārealizē. Toreiz es biju bezgal priecīgs priesākt ar likumīgo pilsoņu apzināšanu, ar atjaunošanu pēc būtības, nevis ar Perestroiku, Gorbija, Breša, Bišē, Portmaņa, Mērcē. Tātad, apkopojot PK pilsoņu kongresu, ievēlētos delegātus, mēs patīkam un konstatējām, varbūt ne patīkam, bet konstatējām, ka LTF vadības nostāja, LTF atsevišķiem un nodaļām un dalībniekiem ir pie kājas, patam, dažreiz saka. Jo ievēlēto vidū ir 58% LTF biedru, LNK 55, VAKA 10, Sociāldemokrāti 5, Latvijas RP, tas tā Republikāņu partija, 3, tas ir 3%, Cilvēku tiesību līga 3, Helsinga asniņas 62%, tas ir 5 delegāti, Latvijas zaļā partija 2, PSKP 6, tas ir 2%, Lauksaimnieku savienība 1%, 3 kap, Atzimšanas partijas 6-2%, neviena bezpartijas, kā kādreiz teica, 9%-23%. Vēl bija no komendantas no ženiem 49, Igaunijas tautas fronte, otriņa kungas, kur tas Daugavs Vanagi, Ugunskrusts, Brīvo zemnieku savienība, Brūņa kungs. Reiz. Tā. Faktiski mēs redzam no šī, ka nevien lielais tautas daudzums, 700 tūkstoši, ir piedalījušies vēlēšanās, bet arī ļoti plašs politiskais spektrs. Tātad faktiski mēs sakām, ka visas tautas pārstāvniecība, gan skaitlis, gan politiski. Tātad, nu tātad bija radīts parents spiediens, lai LTF spice ietu LR atjaunošanas ceļu. Vēlāk tāpat spice atriebās neveidoja kopīgu asamblēju, bet iedibināja 4. maiņa režīmu, kur sekas baudām pilnā mērā. 4. maijā deklarācijā, nevis kaut kad pēc tam, 13. tad, kad bija bikses trīcēji, vajadzēja noslēgt līgumu, bet 4. maija deklarācijā bija jāieraksta, bija jāņem vērā. Tautas griba bija jāieraksta, ka kopīgi ar pilsoņu kongresu, augstākā padoma, attiecīgi tur vai vēl pārējais periodu vai uzreiz, atjaunot Latvijas Republiku. Nu tās sekas mēs tagad baudām pilnā mērā, jo kā gan tu neņemis vērā tik fantastiski iedeikumi, kā es tur nolasīju, ko bija augstākās padomas prezidents Gorkano vārdā bija parakstījis. Kas ir, kā jānomelno un kā jādarās ar to pilsoņu kongresu, pilsoņu komitejām. Tātad, nu te jau runāju par to Igauniju, to es izlaidīšu. Brīvlaišanu Baltijas valstis piedzīvoja un PSRS izjūta diviem esam dēļ. Vispirms tas bija pats. Un tehnoloģiskā atpalicība, īpaši militārajā jomā. Tur es darbojos pie jaunās tehnoloģijas. Jeļcina vietnieks Burbulis, kā viņš to pats formulē, gan līdz 24 stundas dienā rakstījis rezolūcijas par pārtikas izsniegšanu no rezervas krājumiem, kur straviņi tukšojās. Ar tukšu vēderu varenās valsts armija nebija karotāja. Latvijas viss atcerās 91. gada janvāra notikumus,
Un tajā laikā te bija Lietuvā, tas bija bargāk šeit, mazāk bargi. Bet tieši tajā laikā, kad mums te mira daži cilvēki tika nošauti, Amerika apsolīja Gorbačovam pārdot militārās tehnoloģijas tieši, bet nevis zogot caur citām valstīm, un piekrita Irakas bombardēšanai. Tā tūlīt arī sākās. Naktī, četrās naktī. Tad ļoti precīzām tehnoloģijām sabombardēja visus sakara centrus caur ventilācijas lūkām ar lāzeru vadām un raķetēm. To viss iznīcināja, faktiski paralizēja to Iraku. Ko vēl viņš apsolīja Amerikai? Nu, pa to vēstu klusē. Nav saprotams, kāpēc 4. Maija var tur apģēmās izsaukt šos militāristus atstāt Latvijā. Te nu jāsaka, ka pilsoņu komitejas, es nezinu kā citur, bet Salaspilī darbojās ļoti produktīvi. Mūsu augstāk, tas ir vietējā padome, bija nolēmums izsniegt atļauju divām militāristu 5. Mājām, tas ir 55 dzīvokļi katrā, celtniecību priekš atvienātiem militāristiem. Salaspils pilsoņu kongresa vietējā komiteja uzlika veto šim lēmumam. Nu, ja jau lielā komiteja varēja uzlikt augstākās padomus lēmumiem veto, kāpēc nevarētu Salaspils? Un taču Salaspils komiteja, tas ir ievēlētā padome, padevās. Nebija viegli, bija jāicina Tolbežnikovs, Viljāns palīgā. Es vēl kā šodien atceros, viņš iznāca visiem priekšām. Man jums kā krievam latviešiem jāstāst, ka tie cilvēki, no tiem tikai būs vienas nepatikšanas. Tātad ir arī bijis praktisks darbs. Bija tāds gadījums 90. Gada rudenī. Mēs tikāmies ar krievu disidentu Bukovski polijā Vroclavā, Poļu brīvības partijas dibināšanas kongresā. Tur mēs apspriedām un ieteicām, ka vajadzētu veidot kādu fondu krievu militāristu vajadzībām arī Amerikai daļai tam piekrīt. Viņš to reiz bija Amerikas kalpībā. Vajadzētu tiem militāristiem, piemēram, uzsākāt lauksaredzību biznesu krievzīmē, par tādu domu viņš diezgan jau priesmējās un teica, ka tas kontingents nekad nestrādās. Viņi vienmēr radīs nepatikšanas, kur lai arī nebūtu. Bet ceturtā maija vakar netraucēja okupantu militāristus piesaistīt Latvijā, nosaucot to par nepieciešamo kompromisu. Tad kas tad bija pa kontingentu? No Vācijas demobilizēja virsniekus jaunākus pa 38 gadiem. Viņi visvairāk izvēlējās dzīves vietu Latvijā un Krimā. Tagad izlases militāristi, viņa dēli un mazdēli. Mazdēli ir nu, 20 gadu vismaz. Rāda savu attieksmi pie okupācijas Paula Pārdaugavā. Krimā zaļie cilvēciņi ar savu iedabu parādījuši un okupējuši Ukrainas zemi. Un Latvijā mudina darīt to pašu. Piemēram, Žirinovskis saka, ka mums nav kur steigties, mums ir laika gāna. Tas notiks tik un tā, mēs nesteiksimies. Zīmīgi, ka šie atbildīgie par tādu karaspēku izvešanu neizvedot, ir lielā cieņā šeit. Viens jau ir pabijis prezidenta krēslā, tas ir Bundes Ulmanis, cits ir tautā mīlēts zinātnieks Stradiņš. Un citu ne sevišķi tālredzīgie politikas censoņi virza par nākošo prezidentu. Kā balvu par laika bumbas uz stādīšanu. Vienētais Bukovskis, viņš 91. Gada augustā televīzijā, Krievijas televīzijā, tad, ka vēl nebija īsti skaidrs, kas ir jādara un kas notiks, un kā to izdarīt viņam prasa, viņš teica vienkāršas vārdas. Jāpasaka pietiek.
Bet tas ir jāpasaka visiem. Tad es šodien arī saku, pietiek ar okupētāju valsts pilsoņu legalizēšanu, ar zemes izpārdošanu. Ar zemes izpārdošanu, ar Eiropas komisijas, nu pat paģērēšanu, pret ierobežotu zemes pirkšanu, iebilst lūka vajadzību tur lauksaimniecības izglītību, tad arī Eiropas komisija mums spiež izpārdot pēc iespējas ātrāk un vairāk un pēc ierobežojumiem. Pietiek ar nekustāmo īpašumu izpārdošanu no okupātajā valsts šeit iebraukšanu vairākās pilsētās. Tātam visi pietiek! Šodien vairākās runās iesaucām Igauņus. Viņi mums ir priekšā, mēs no viņiem iedvesmojamies. Taču dažkārt arī panākam un varbūt arī aizsteidzamies priekšā. Mums arī ir viens sveiciens no Eiropas parlamentas deputāta, tāpat kā mēs saņēmām no Igauņiem sveicienus. Pilsoņu kongresa tautsaimniecības komitejas vadītājs, tas sākās toreiz un tur. Roberts Zīle, video, lūdzu. Sveiciens visiem, kas šodien atnākušajā zālē, kurš ir pat tajā pašā zālē, kur 25 gadiem bija pirmā izstāvā Latvijas pilsoņu kongresa. Vēlēšana bija beigušās un darījām tik ievēlēti un Latvijas darbības gods par pirmo Latvijas komitejas locekli. Atsāpēties mūsu laiku, katrs no mums šodien no šiem uzdevums jautājumu, vai pilsoņu kongresam bija nozīme, pilsoņu kustībai, vai viņai bija nozīme, ko mēs sasniedzām, bet ko mēs arī nesasniedzām. Es domāju, ka savā īsajā uzrunā es mēģināšu pateikt tās lietas, kas manējas bija vissvarīgākās. Vai gribu teikt to, ka tikai pateicoties šajā pilsoņu kustībai, pilsoņu kongresam mums izdevās sakārtāt pilsoņu kopumu, juridisko pusi balstoties uz Rādijas valsts un jūrija atzīšana. Un nepakāpēties bez argādiem de facto mēģinājumu radīt jaunas satvērsmes, jaunas konstitūcijas, atjaunot 1922. Gadas satvērsmes. Un arī šo pilsoņu kopumu, kas izrietēja no tā, ka Latvija tika neredzumīgi okupēta. Un lai arī pēc tam mums nācās piedzīvot demokratiskā ceļā vairākas kompromises tās pilsoņības likuma kontekstā. Tā ir domāju, ka tas ir vislielākais no pilsoņas kongresa sasniegums. Otrs sasniegums noteikti ir Latvijas satvērsmes atjaunošana, kā es pieminēju. Un trešā daļa ir gribētu teikt, ko pēc manā bija cilvēku ekonomistām, ko es arī visvairāk darīju Latvijas komitejas darbībā. Tas ir to, ka mēs, kādas domas mēs radījām tautsaimniecībā, un kas būtu bijis Latvijā, ja mēs nebūtu no pilsoņu kongresa puses šīs pozīcijas aizstāvējuši politiskā līmenī. Es domāju, pats svarīgākais ir īpašuma tiesība atjaunošana. Ja tas nebūtu būs stingrā nostājuma uz 5 gadiem par to, ka nelikumīgi atņemtas īpašums gan sērmīgā ēkas, gan daudzīmokļa ēkas, gan privātas saimniecības ēkas, nebūtu šī restitūcijas ceļa piespiešana, tad augstākā padome, kas tajā laikā reāli radīšanas likumus, tā sakot, faktiskai ir ietekmē. Es domāju, ja nebūtu šī mūsu politiskās piemēram daudz no šīs lietas nebūtu attīstības, mēs būtu piedzīvojuši netaisnību īpašumu pārpārgošanu un ātri apgūšanas ar sertifikātu, kas starp citu bija tāds prāvs ideja ar šo sertifikātu princips, un mēs bijām ļoti skeptiski par šīs idejas īstenošanu. Otra iezīme tautsaimniecībā bija tas, ka mums izdevās tām iestrādēm, kas mums bija 89. gada sākumā, tas, ka tādas lauksaimniecības saimniecības kā kolhozi un sokozi nav atbīta Latvijas zemniecībai, un Latvijas īpašuma tiesību vadošana mēs radījām sistēmu, kas labāk tika realizēt. Ar to, ka šie kolhozi un sokozi savērāt un saim. Es saprotu, ka dažādi vadotāji ir neapmierināti, bet Latvietim ir teiciens kopus cūka nebarojas, un arī cik sāpīgi, es domāju, ka mēs redzam, ka tagad latvieši zemnieki pirma zemē, mums viņa citreiz nespēja konkurēt ar citu valsts pircējiem, bet skatās, ka lauksaimniecības zemē ir vērtīgi Latvijā. Un trešā sadaļa lauksaimniecībā mēs bijām par pirmas ekonomijas principā. Mēs gribējām, lai latviešu uzņēmēji kļūst par mazām vidi,
nedēļā biznesa kā minimums īpašniekiem, caur krājas sabiedrām kooperatīviem, varbūt dažādi nedaudz naivi, bet mēs bijām arī par to, ka cenām jābūt noteikušam tirku sistēmā, lai arī cik tas sāpīgi nebūtu visiem tiem, kas savu padomu sistēmā, kas viesi maksāja katrā veikalā vienā cenu, pāriet uz sāpīgu sistēmu, kurā ir iedāvājums pieprasīta cenas noteikšana, kura, protams, tiek uzraudzīta, tur, kur ir monopola stāvoklis no valsts un institūcijas puses, bet šī tēma arī bija ļoti būtiska mūsu tautsaimniecības politikā. Un es domāju, ka šie aktīvi pilsoņu tautības trīs gadi, kamēr netika atjaunot pirmās saimnes vēlēšanas pēc okupācijas, līdz par šo laiku, es domāju, ka šī pilsoņu tautības kustības un pilsoņu kongresa Latvijas komitejas domas daudz, ko iedarīja savādāk nekā būtu bijis, noticis Latvijā, ja mūs nebūtu. Un mums, protams, dzīve ieres ir dažādās ciklos. Mums pirmais kongresa līderis, Aigars Irgēns, nav mūsu vidu. Mārts Vītos jau projām, es teiksim, pasaulīgi ļoti daudz, viņi sastrādāja cirklausos un padomās. Un viena interesantā lieta ir tas, ka mums kolēģis ļoti vairākām 10 gadus Eiropas parlamentā ir Tuni Krams, Igaunijas kongresa vadītājs, ar kuru man ikdienā ir ļoti vietu labi pareizes, es domāju, sadarbība Baltijas interesēs, jo mēs pieredzējām šos laikus, ko daudz Eiropas un Rietumu Eiropas politiķi īstenībā nezinu. Veiksmi visiem optimismu, un es domāju, ka caur šo simbolisku ārātu, caur lidostu, bieži viņi saka, ka šeit pēdējais izslēgts gaisa, un tā nebūs. Būs tā, ka lielākā daļa par tiem, kas pašāk strādā citu, galvenā kompensā šo pašā. Lai to! Lai atgriežās! Lai Andriem Paulam Paulam. Pilsoņu kongres Latvijas komitejas lietu pārvaldniekam. Labdien, cienījamie delegāti! Un labdien, jaunieši! Man ir īpaši prieks par to, ka šeit ir pulcējušies arī jaunieši, kuri neatceras notikumus pirms 25 gadiem. Es varbūt nerunāšu par cēloņiem, kā dēļ Pilsoņu kongresa nepanāca tāds panākums, kā tas bija Igaunijā. Jo par to jūs varat izlasīt manā intervijā 29. aprīļa neatkarīgajā rīta avīzē, kuras pilns teksts ir pieejams arī portālā nra.lv. Es gribētu iesākumā parunāt par trīs personīgi piedzīvotām, manuprāt, spilgtām vēsturiskām liecībām saistībā ar Pilsoņu kongresu un sarunas otrā daļā, ja pietiks laika pieskārties 29. aprīļa Latvijas avīzē Pilsoņu kongresa delegātam, kurš ievēlēts Krāslavs apriņķī Egīlu Levita trīs tēzēm. Tātad pirmais piedzīvojums. Ja jūs atceraties padomu laikus un jaunieši to neatcerās, tad kopējamā tehnika bija ļoti stingrā uzskaitē. Valsts drošības komitejas uzskaits. Tautas fronts mītnē bija rietumu dāvināt. Kopējamā tehnika, kas stāvēja režģotā kabinetā ar īpašu apsardzi un signalizāciju, un visi materiāli, kas tur tika kopēti, bija rūpīgi jāuzskaita. 89. Gada vasarā es viesojos Zviedrijā pie Latviešu Nacionālā fonda vadītāja Andreja Eglīša, kurš arī bija Pilsoņu kongresa atbalstītājs, un par Nacionālā fonda līdzekļiem tika iegādāts lielļaujas kopētājs priekš pagaidu sakaru centra, lai nodrošinātu Pilsoņu reģistrāciju un Pilsoņu kongresa vēlēšanas. Šeit zālē sēdošais Pēters Cielovs man neļaus samaloties, jo mēs divatā šo kopētāju vedām uz Latviju. Ar daudz rezervē pulvera, lai pietikt aptuveni 10 miljoniem kopiju. Bija sagatavotas fiktīvas vēstules. It kā šo kopētāju zviedru latviešu draudze dāvina latviešu evaņģēliski luteriskai baznīcai.
Tajā laikā tas bija vienīgais veids, kā varētu juridiski korekti ieviest kopētāju, lai viņi nekonfiscē. Tajā laikā kopējamai tehnikai bija milzīga muita. Bija sarunāts arī viens pilsoņu kongresa aktīvists tajā laikā, Arnis Puškurs, kurš dzīvo šobrīd Amerikā trimdā, kurš bija sarūpējis šo muitai paredzēto naudu, desmitiem tūkstošus rubļu tajā laikā un braucē mašīnu ar piekāpumus pretī uz ostu šo kopētāju saņemt. Trīcošām rokām mēs ar Pēteru Cielavu ar ratiņiem vedām šo kopētāju cauri muitai. Muitnieks uz mani skatās, un es stāvu un skatos tāds uz viņu, un muitnieks man saka, prahaģi, prahaģi. Es tādu, kas notiek, nekā nesaprotu. Izrādās tajā laikā Padomju Savienībā ar kopētājiem saprata, ka tas ir Xerox, firma Xerox. Bet uz mūsu kopētāju sāniem bija rakstīts Sharp SSSF 7700 un padomi muita to noturēja par televīzoru. Tā mēs bez muitas pilnīgi nelegāli un oficiāli ievedām pirmo jaudīgo kopējumu tehniku Latvijā. Tikai četri cilvēki, es, šis Arnis Puškurs, Ēnārs Cilinskis un Aivars Upenieks zināja viņa atrašanās vietu. Un tas kopā ar ārgaļa saorganizētajiem puķkopju 120 tūkstošiem rubļu nodrošināja veiksmīgas pilsoņu kongresa vēlēšanas. Otrais piedzīvojums. 81. Gada vasara. Latvijas komitejai tā īpaši nav ko darīt. Un man rāda, kas dzīvo Austrālijā, bija saorganizējuši caur Daugavas vanagiem, iespēja man braukt uz Austrāliju, uzstāties ar referātiem Austrālijas lielākās pilsētās un vēstīt Latvijas komitejas viedokli. Visai Latvijas komitejai bija darbiņš šo referātu uzrakstīt. Gala versijā šo referātu mašīna rakstā aptuveni pusotru stundu garu, nodrukāja mūsu tehniskā darbinieca mašīna rakstītāja Silvija Miljona. Un tad nāca Augusta Puč. Man no Latvijas bija jāizlido 26. Augustā. Nevienam vairs nebija laika šo referātu pārrakstīt. Un tad druģēni visi Latvijas komitejas vadības sāk tāpat ar roku šo referātu labot, papildināt, un man ir saglabājies šī referāta oriģināls ar Aigara Irgena, ar Ērika Vēbera, Māra Grīnblata, Jānis Traumas un vēl citu labojumiem un papildinājumiem rokrakstā. Protams, ir arī video versija no šī referāta, un šī ir ļoti spilgta vēstures liecība, kas liecina nevis man personīgo, bet visas Latvijas komitejas viedokli par notikumiem 91. Gadā augustā Latvijā. Trešais piedzīvojums. Vēl pie otrā, ko es gribētu piebilst. Tātad, lasot šo referātu, Austrālijā Melburnā, pēc referāta pie manis pienāca Latvijas goda konsuls Emīls Dēliņš. Tas bija septembrī jau, un kā smējies Dēliņš pats man pamudināja, tu tagad no Padomju Savienības esi izbraucis, tagad ir atjaunot neatkarīgu Latvijas valsts, uztaisīsim to Latvijas pasi. Protams, es piekritu, man jau tur pat safotografēju un tā tālāk, un tad bija tā diena, kad bija jānāk pakaļ. Pakaļa pasai, tad Emīls Dēliņš bija tāds sašļūts un teica, ka bija zvans no Rīgas un pateica, ka tev Latvijas pasa neizsniegt. Nu tā es arī Latvijā atgriezos ar šo te PSRS pasi, kurā nācās ierakstīt iekšā, es esmu no Latvijas. Tajā laikā ārlietu ministrs bija Jānis Jurkāns.
Un ja mēs atkal lasām visas tās liecības par tiem laikiem, tad Jurkāns tajā laikā šī varēja vairāk par ārzemēm, braukāja riņķī, un tā darītāja viņa vietā ministrijā bija viņa vietnieca Sandra Kalnieka. Un ja mēs skatāmies tālāk pēc tam, tad mēs redzam, ka tieši šajā laikā, kad man no Rīgas tika dots signāls pasi neizsniegt, Latvijas diplomātiskās pasas ārlietu ministrijā tika izsniegts vairākiem valsts drošības komitejas darbiniekiem, tā skaitā arī Robertam Anspakam, kas bija valsts drošības komitejas izlūkošanas daļas priekšnieks. Trešais piedzīvojums tagad ar diplomātisku rakstu. 92. Gada martā viņa augstība Otto von Habsburgs, Paneiropas Unijas prezidents un Eiropas parlamenta deputāts, bija nolēmis apceļot Baltijas valstis. Kā pirmo viņš bija izvēlējies apceļot Igauniju. Protams, Igaunijā, un šī arī ir ļoti spilta vēstures liecība, bija pilnīgi citas attiecības augstākai padomē un pilsoņu kongresam. Tur augstākā padoma sevi uzskatīja tikai par tādu okupācijas pašpārvaldu, bet pilsoņu kongress bija vairāk tā kā parlaments. Un viņa augstība Otto von Habsburgs tikās Igaunijā tikai ar pilsoņu kongresa pārstāvjiem. Viņš netikās ne ar vienu no Igaunijas augstākās padomas. Un attiecīgi mums zvanīja no Igaunijas komitejas, ja nevaldos tas pats Tūne Kēlavs, un teica, jums būs viesis. Jums viņš ir jāsaņem 21. Martā Valkā uz robežas. Nu, ko drūžājiem rīkojāmies, par cik es biju atbildīgs arī par visākās organizatoriskām lietām. Mēs arī par tā paša jau pieminētā Ariņa Buškura uzņēmēja toreiz dabūja 600 Mercedes. Pats bija šoferis, aizsargāja mašīnām organizēja eskort, un mēs viņu augstību cienīgi Valkā sagaidījām. Divas dienas viesojoties Latvijā, Otto von Habsburgs netikās ne ar vienu augstākās padomes deputātu, tikai ar pilsoņu kongresa pārstāvjiem. Šī, manuprāt, ir ļoti spilga vēstures liecība, ko tajā laikā es varu iedomāties to šoku, kāds bija augstākā padome, bet tas nebija mūsu panākums, tas bija Igauņu panākums. To viņam bija pastāstījuši Igauņu, diemžēl. Tā, tālāk pārējām pie 29. aprīļa Latvijas avīzē Viestrams Prūdēm pilsoņu kongresa delegāta Emīla Levita trīs, manuprāt, spilgtām tēzēm. Pirmā tēze. Kongresa problēma bija tā, ka tas nespēja pārņemt reālo varu. Es pilnīgi piekrītu delegātam Egīlam Levitam, ja tik tiešām mēs nespējām pārņemt varu. Mums bija šie 19 dubult mandātnieki, un neviens, kas iekļūs augstākā padomē, necentās padomi varu kaut kādā veidā graut, bet gan tās varu stiprināt. Igaunijā, kā svēta tiek atzīmēt pilsoņu kongresa gadadienu, un Igauņi nekad nav iedomājušies atzīmēt savas neatkarības deklarācijas svinēšanu. Un tā būtiskā atšķirība starp Igauņu neatkarības deklarāciju un Latvijas neatkarības deklarāciju ir tā, ka Latvijas deklarācijā nav ierakstīts, ka padomju vara ir nelikumīgi kopš tās ieviešanas brīža. Otrā Egīla Levita tēze. Juridiski 4. Maija režīms nav pieņemams jēdziens, jo pilsoņu kongresa koncepcija ir īstenojusies. Ne, šeit es mūsu delegātam Egīlam Levitam nepiekrītu. Nav īstenojusies. Demokrātijā ir divi veidi, kā beidz pastāvēt ievēlēts parlaments. Pirmais veids ir ar nākamā parlamenta ievēlēšanu. Un otrais veids ir, ja kāds to atlaiž. Atšķirībā no Igaunijas, kur augstākā padoma kopā ar pilsoņu kongresu izveidoja konstitucionālo asambleju, un tādā veidā tika pie likumīga rikstāta, pilsoņu kongresu
līdz šim neviens tev atlaidis. Un pilsoņu kongres arī pats nav pašlikvidējies. Es ceru, ka tālāk mūsu tiesību eksperts Valds Rožgalns, kurš runās, spēs izskaidrot šo kāzus, kā rīkoties, jo mēs joprojām pastāvam. Trešā Egila Levita tēze. Pilsoņu kongresa aktīvisti nebija saistīti ar padomu elitu. Pēc 4. Māja šī elita diezgan labi pārskaņojās atjaunotajā Latvijā. Piekrītu delegātam Levitam. Viņi pārskaņojās. Bet kas bija padomu elita? Un šis ir 4. Māja režīma lielākais noslēpums. Jo padomju elita sastāvēja no diviem orgāniem. Lēmēja var būt kompartija un izpildu var būt valsts drošības komisija. Vispārējais bija metafora. Un šī elite pārskanojās. Es spilgti atceros, un tas ir dokumentēts, uzfilmēts un arī safotografēts, kā 90. Gada vasarā dziesmu svētku tribīnē blakus stāv Valsts drošības komitejas priekšsēdētājs Edmunds Johansons un PPLA pasaules brīvo latviešu apvienības. Priekšsēdētājs Gunārs Mejerovics. Un tas mans nākošais samats pēc pilsoņu kongresa lietu pārvaldnieka 94. Gadā bija, es nokļuvu 5. Saimes laikā izmeklēšanas komisijā, un es biju pilnvarots vākt un apkopot materiālus par Valsts drošības komitejas darbību, kompartiju un arī analizēt un izvērtēt šo abu organizāciju it kā lietu pārņemšanu. Un tai skaitā mēs šajā komisijā noklausījāmies visas augstākās amatpersonas un Valsts drošības komitejas vadību, par to, kā šis process notika. Lūk, šeit vēsturniekiem gan būtu vieta. Ir aptuveni 2 kubikmetri ar materiāliem savā, viņi stāv augstākā, piedodiet, tā saucamās saimes arhīvā, un šie materiāli noteikti būtu jāizpēj. Es citēšu jums 94. Gada 17. Jūnijā, Ivara Godmaņa atbildu uz Odisejas Kostānas jautājumu. Komisijas sēdē. Jautājums. 90. Gada sākumā valdības sastāvā figurēja arī Johansona uzvārds. Kas izvirzīja šo jautājumu? Atbildi. Veidojot jauno valdību, visas kandidatūras tika apstiprināts Latvijas Tautas Frontes frakcijas sēdē. Tika apspriest arī Johansona kandidatūru. Viņš atbildēja uz klātesošo jautājumu. Neatceros, vai bija balsojums, bet noteikti netika izteikts nekas īpaši negatīvs. Mērķis tobrīd bija viens – nodalīt Republikas VDK un Savienības VDK. Reāli tajā laikā bija vēlme izveidot neatkarīgu Valsts drošības komiteju, bet arī pateicoties pilsoņu kongresa spiedienam tas neizdevās, un līdz ar to tas viss palika tāds, īsti nesaprotams. Bet tas, ko es varu tik tiešām apliecināt, nav jēga šobrīd veidot kaut kādu Valsts drošības komitejas materiālu izvērtēšanas komisiju, jo tas, kas ir palicis pāri no visa tā ir nožēlojama fragmentāra makulatūra. Visas personas lietas ir aizvests projām uz Maskavu. Un nekādam Putinam nav jābrūk iekšā šeit Latvijā ar tankiem.
Ar mūsdienu tehnoloģijā viņam atliktu izlikt šīs personas lietas apskatēja internetā, un 4. Māja režīms sabruktu kā tāds kāršu nabīšu. Principā īsumā tas ir viss, ko es arī šeit jums gribēju pateikt. Vienīgais man ir skumji, kad iesākumā Saeimas priekšsēdētāja Ināra Būrniece mūs apsveic tikai ierakstā, jo braucot šurp, es pa radio klausījos, ka viņai šodien ir veicams viens ļoti nopietnas uzdevums. Viņai ir jāaizsniedz barikāžu dalībnieku piemiņas dzīves. Arnevāls turpinās. Paldies! Paldies, Andriņš, Pabalbaba. Vārds visvaldiem Rinkmaniem pilsoņu kongresa priekšsēdētāja vietniekam. Viņu ir nosaukt uzvārds, viņu vairs nav dzīvi.